Palestīnas civiliedzīvotāju upuru piemiņas pasākumā starp tiem, kuri nolika sveces, sestdien bija arī Saeimas deputāts Atis Švinka, kurš ir arī aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs. Švinkas dalībai šādā pasākumā sociālo tīklu vietnēs veltīta skarba kritika, piemēram norādot, ka ir šokējoši viņu redzēt līdzās terorismu atbalstītājiem. Tikmēr deputāts uzsver, ka pieminējis bojāgājušos civiliedzīvotājus. Es domāju, ka mans arī morāls pienākums ir šo cilvēcību ienest, un man grūti būtu saprast, ja būtu sabiedrības daļa, kas uzgavilē un sajūsmā ir par bojā gājušajiem bērniem vai sievietēm un priecātos par nāvēm un norautajām rokām, kājām, un man būtu to grūti saprast. Švinka arī uzsver, ka šodien savukārt piedalās pasākumā pirms gada nogalināto ebreju piemiņai. Terorisms ir noziegums. Civilo iedzīvotāju nogalināšana ir noziegums, un ķilnieku sagrābšana arī ir noziegums. Premjeras birojas izvairās komentēt koalīcijas partnera rīcību, norādot, ka valsts augstākās amatpersonas pauž vienotu atbalstu Izraēlai. Aizsardzības ministra parlamentārā sekretāra rīcība jāvērtē aizsardzības ministram. Tikmēr aizsardzības ministram nav iebildumi par Švinkas dalību nedēļas nogalē notikušajā pasākumā. Galvenais visā šajā bija parādīt to žestu par to, ka civili iedzīvotāji iešana bojā. Upuri ir principā absolūti neakceptējams, un mēs redzam, ka diemžēl visās iesaistītās pusē mēs redzam civiliedzīvotāju upurs, un tas bija saprot, kad arī šī, teiksim, klātbūtnes galvenais arī pamatvēstījums. Citās domās ir politologs Juris Rozenvalds. Viņš uzskata, ka valdošās koalīcijas politiķim pirms došanās uz šāda veida pasākumu tomēr būtu jāapskata saukļi un plakāti, ar kādiem ieradušies pasākuma organizatori. Daži no tiem aicināja pārtraukt genocīdu Palestīnā. Rozenvalds uzsver, lai gan Izraels veiktajos aviācijas uzbrukumos ir gājuši bojā tūkstošiem civiliedzīvotāji, tas tomēr viņaprāt nav uzskatāms par genocīdu. Es domāju, ka Izraela vēršas un izdara šīs, nu varbūt nevisai pieņemamas rīcības, ne tāpēc, ka tas ir genocīds. Viņi nevēršās pret arābiem kā pret arābiem. Līdz ar to, nu, es Švinkas kunga vietā tomēr pārdomātu, vai iet uz tādu mītiņu, vismaz pastīties, kādi ir tie lozumi. Jā, tā, manuprāt, no šī viedokļa tā ir kļūda. Tikmēr aizsardzības ministrs norādīja, ka nekomentēs konkrētus plakātus, būtiskākais ir uzsvērt, ka civiliedzīvotāju upuri ir traģēdija. Zandu Zobalu, Daigars Kobaļevskis, Latvijas televīzija.